Пане, выслухай молитвы мои. Помоги наши нервы тебе вшите. Мудмыся, Боже, всех верных створцов и откупителей, будет душом смарлых слуг и служебниц свой, отпущение всех жертв. Tad 18. gadsimta Rīgas apju dievmātes baznīca jau sāka eksistēt, un viņa vairāk bija tendenta un virzīta uz poļu tautības apkalpošanu ticības lietā šeit baznīcā. Šī baznīca daudziem cilvēkiem Rīgā arī asociējas ar to, ka tā ir kā poļu draudze, bet īstenībā šeit mums notiek dievkalpojumi daudziem. Notiek gan latviešu dievkalpojums, gan lietuviešu dievkalpojums, starp citu vienīgais Rīgā pašais. Tad poļu dievkalpojums, arī krievu draudze nāk arī uz dievkalpojumu. Un pēdējos laikos kaut kā mums baznīca mazliet tā fiziski, mazliet ir tā novecojusi un tā palietojamies mazliet viņu. Un esam maz ko ieguldījuši arī, lai viņu tā uzturētu un glābtu. Līdz ar to tagad viss ir virzīts uz to, lai mēs šo baznīcu, tā baznīcas kompleksu, atjaunotu un varētu izmantot ar cieņu un skaisti, lai tas būtu kalpotu cilvēkam un nestu viņam prieku, gan tad, kad viņi nāk uz baznīcu lūgties, gan arī turistiem, kad garām ejot un ienākot baznīcu, ir prieks uzlūkt par šo vietu. Koncerts mīlestības pieskariens šeit pie mums baznīca jau ir kā tradīcija. Jau trešo gadu pēc kārtas mākslinieki pulcējas, lai savas talentus ziedotu baznīcai, lai varētu attīstīt šo vietu un rūpēties par viņu. Es domāju, ka no viņu puses tā ir tāda kā skaista labdarība, jo viņi atdod kaut ko, ko viņam ir devis Dievs. Viņi ziedo savu talentu mums, tepat baznīca cilvēkiem. Un tai pašā brīdi tas kalpo arī mūsu celtnes atjaunošanai. Būt visiem zapšisti pierni uz maru, poičināš, kuris iesti mieļi, Sveiks grūdēms tā Tvoja, Kuns voļa Tvoja, Jāko v nebe, tak i na zemi, Hleba našego povšednego daj nam dzisaj, I odpust nam naše vine, Jāko i my odpušťame našim vinovajcom, I ne buď nas na pokušenje, ale nas zbav.